Manā dzīvē bija tas kritiskais moments, kad es zaudēju vecākus. Es paliku pilnīgi viens. Un tad bija tā, ka es šaubījos, vai turpināt mācīties vai nē. Jo, kā mēs ļoti labi zinām, nauda nosaka visu patreiz. Un bez naudas mēs nevaram. Un liela daļa man nāk pretī valsts, kas dod kaut kādus mazus pabalstiņus. Un ir tā, ka māte arī atstāja kaut kādus īpašumus, kurus varu kaut kādu savā ziņā līdzekļus dabūt. Un ar to es cenšos tā kā izdzīvot. Un mūsdienās bez 12 klasēm nekur tālāk nevar tikt un gribu tālāk vēl mācīties. Un kaut ko arī dzīvē sasniegt un mācīties un atrast labu darbu un vispārējo. Ir tā, ka pašā pirmajā brīdī nogāju varu mazliet no sliedēm, sāku neapmeklēt skolu, bija grūti koncentrēties priekš tā visa un arī tas, ka bija grūti tik pāri tam, kad es esmu zaudējis to visu. Bet sapratu to, ka, nu, ka skola ir jāpabeidz, ka izglītību vajaga. Un līdz ar to es arī nācu arī ļoti daudz palīdzēju man ome, kas teica, nu, bez tā nevar, ka tev tas ir jāizdara. Teica, ka palīdzēs, cik varēs un kā varēs. To viņa arī ir izdarījusi. Tā es cīnos par savu dzīvi patreiz. Kāpēc man ļoti, ļoti patīk šī skola? Ļoti pretīm nākoši skolotāji, izpalīdzīgi. Vienmēr pateiks īsto vārdu grūtā brīdī. Skolotāji mani turēja un cēla augšā.